Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Lūka 1. Nodaļā. Un tevi, bērniņ, sauks par visaugstā pravieti. Tu iesi kungam pa priekšu sataisīt viņa ceļu, vai dotu viņa tautai pestīšanas atziņu caur grēku piedošanu, mūsu Dieva sirds žēlsirdības dēļ. Tādēļ rīta zvaigzne mūs no augšienes uzlokos, vai mirdzētu tiem, kas mīt tumsā un nāvu sēnā, un atgrieztu mūsu kājas uz miera ceļa. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Svētī mūs Tava vārda cerībā un spēkā, jo Tavs vārds bija, ir un notiek. Kā mūžīga cerība, mūžīga patiesība. Āmen. Lūdzu, sēdieties. Alberts Camus, franču rakstnieks un filosofs, viens no eksistenciālismu iedvesmotājiem, ir rakstījis šādus vārdus. Pašā ziemas vidū es atklāju, ka manī mīt neuzvarama vasara. Tāda arī ir adventa laika centrālā vēsts. Tieši tāpēc advents un Ziemassvētki nav laiks un svētki, kas interesē un kuros iesaistās tikai šaurs cilvēku loks, kādi reliģiski entuziasti vai konkrētas konfesijas pārstāvi. Šie svētki nepieder tikai draudzei un baznīcai un paldies Dievam. Jo tie atklāja un atgādina, ka katrā cilvēkā ir kāds neuzvarams spēks, gaisma, resurss, sīkstums, izturība, mazāks vai lielāks, ka katrā cilvēkā ir tas radies dzīves sākumā vai arī attīstījies tās gaitā, nu kāda gaisma, kuras klātbūtne savā dzīvē mēs reti, kad apzināmies tieši. Viss adventa un Ziemassvētku stāsts ir par cilvēku. Un tāpēc intuitīvi katrs cilvēks šajā pasaulē, jebkurā kultūrā un reliģijā, tiecās pie svētkiem, kuros priekšplānā izvirzās gaisma, atvērtība viens otram, kopā būšana, mūzika, sirsnīgums, dāvanas. Jo šie svētki labāk nekā citi atklāja to, kas ir katra cilvēka gara un dvēseles dzīvēs, pamatā. To, kas ir katra cilvēka patiesā būtība. Un tas, ko šie svētki rāda savos tēlos, bildēs, smaržās, tradīcijās, tas vieš cerību ziemas vidū par to, ka katrā cilvēkā un visā cilvēcē ir iespējama vasara. Vai kas notiktu apkārt, vai kāda būtu dzīve un tās apstākļi, vai ko mēs piedzīvotu, ko iegūtu vai zaudētu. Vēsts par pestītāju nākšanu, ir vēsts nevis par kādu nākšanu no ārpuses, bet par nākšanu no iekšpuses. No mūsu dzīvēm mūsos klauvē pestītājs, kas grib mūs glābt, grib ievausties gaisma, uz ēzelīšu mūsu nocietinātajā dvēselē, nezinu, no kurienes grib iejāt Jēzus. Mūsos skan Jāņa kristītāja balss, jo visi šie un daudzi citi tēvi un simboli līdzās tam, ka, protams, mēs varam tos atrast arī ārējā pasaulē un pat pastaigāt pa ielām, pa kurām staigājas Jēzus, šie tēvi ir mūsu iekšējās pasaules tēvi. Līdzīgi kā mākslinieks, kurš nespēdams izprast to, kas notiek viņā pašā, to izglezno ārā, rada gleznu, un tajā lūkodamies atklāju un apzinās sevi, tieši tāpat tas ir arī ar adventa un Ziemassvētku laiku. Mēs atnākam uz baznīcu un redzam tik daudz, kas te zilā krāsā. Skaisti, smuki. Taču tas nav mērķis, vai būtu smuki. Tas ir pārliecinošs zipsnis, ka šī krāsa, šī cerības krāsa, šī debesu krāsa ir ne tikai uz kādiem audumiem baznīcas interjerā, bet mūsos. Mūsos vijās cauri kāda cerības plūsma, josla, tā pārklāja mūsu dzīves notikumus un pieredzes.
Jo viss, ko mēs redzam ārpusē, viss, ko mēs redzam telpā, tas viss ir zīmes, kas norāda uz mūsu iekšpusi. Tāpēc nenovērtēsim par zemu un centīsimies varbūt mazāk vīzdegunīgi kritizēt to, ka Ziemassvētku gaismas, smaržas, atribūti sāk mūs uzrunāt jau daudz agrāk nekā tikai decembra sākumā. Tas ir ļoti labi, ka cilvēki absolūt vienalga kāda iemeslu dēļ, viņi tiecas radīt noskaņu, tiecas radīt garu, tiecas izveidot telpu, kas veistī šo pārvaicīgo un pāri visām baznīcām un reliģijām skanošo apzināšanos, ka mūsu būtības pamatos ir gaisma, nevis tumsa, mīlestība, nevis naids, vasara, nevis ziema, tas, kas dzimst, nevis tas, kas mirst, jo mēs esam Dieva bērni. Tomēr labi zinām, ka šāda ticība un zināšana par sevi un Dievu nav plaši izplatīta, Tā tikai lēnām un pamazām mostas, dažās vietās, dažos cilvēkos. Šo ticību tik skaidri pamanam arī Bībeles tēlos – Marijā, Elizabetē, Zaharijā, Jāzepā, Sīmijānā, Annā, gudraļos no austrumu zemes, ganos un pat mazajā Jēzū. Tie ir cilvēki, kuri tic neuzvaramajai vasarai sevī. Cilvēki, kuru dzīvēs katra nāve beidzas ar augšām celšanos. Šos neparastos cilvēkus mēs atrodam ne tikai Bībelē, bet arī sev apkārt. Jā, kas tas ir, kas liek viņiem un arī bieži mums sasparoties dzīvot tālāk, pieņemt lēmumu būt atkal laimīgiem, Kas tas ir, kas liek tad, kad esam dzīves boksa ringā notriekt pie zemes, tomēr celties, mainīt taktiku un turpināt dzīvot, cīnīties, cerēt? Kas tas ir par dzīves sparu un dzīves spēku? Natašu Kampušu, 10 gadu vecumā, novaupīja ceļā uz skolu. Viņa gūstā pavadīja 8 gadus. Dzīvojot sava vardarbīgā novalpītāja pagrabā, šaurā 5 kvadrātmetru telpā, no kuras drīkstējusi iziet tikai pāris reizes. Tikai pēc 8 gadiem, kad viņai bija 18, viņai tomēr izdevās izbēgt, savukārt viņas novalpītājs izdarīja pašnāvību metoties zem vilciena. 2 nedēļas pēc atbrīvošanas, 18 gadus veco jaunieti pirmo reizi intervēja medijos. Televīzijas raidījumā, kura viņa tika iztaujāta par notikušo. Viņu redzot, visi bija kā bez valodas. Tik ļoti neticami stipra un līdzsvarota viņa izskatījās televīzijas ekrānos 1-2 nedēļas pēc izbēgšanas. Neskatoties uz baiso un traumatisko likteni, kas viņu bija piemeklējis, savam intervētājam pretī sēdēja mierīga un līdzsvarota jauna sieviete, kur absolūti normāli stāstīja par sevi, par savām attiecībām ar novalpītāju, par savu 8 gadus ilgo ķīlnieces pieredzi, kas viņai taču bija sākusies jau bērnībā. Psiholoģe Daniela Hosere pēc tam teica, tas mani ļoti ietekmēja. Tur sēdēja viens stiprs, gudrs, cīņas spara un labi izteikties spējīgs cilvēks, kurš spēja pilnvērtīgi reflektējoši stāstīt par sevi un savu pieredzi. Tas bija īsti. Varēja redzēt, ka par dažām tēmām izteikties viņai nenācās viegli. Ir tiešām vērts YouTube kanālā atrast un apskatīties šo interviju. Pat ja nesaprotat ne vārdu vāciski, pietiks, ja vērosit šīs sievietes izturēšanos un iekšējo stāju. Vai arī Var izlasīt viņas uzrakstīto pēc tam grāmatu 3096 dienas, kas izdota pirms 6 gadiem arī latviski. Natašu Kampušu izturējās pilnīgi citādāk kā citi traumatizēti cilvēki. Bija psihologi, kas uzskatīja, ka tas viss ir inscenēts. Citi teica, ka tā tikai virspusē un ir tikai laika jautājums, kad viņi sabruks kā visi citi, kuri kam tādam gājuši cauri. Vai ka viņai būs vajadzīga gadiem ilga psiholoģiska aprūpe.
Varbūt viņi to arī gribētu, teica psihoterapeita Daniela Hosera, taču vajadzīgs tas viņai nav. Jo tā vietā Nataša bija uzticības pilna kādam dziedinošam avotam, kas atradās viņā pašā. 8 gadus viņa dzīvoja kā savu novaupītāju verdzeni. Viņš noteica katru viņas dzīves detaļu. Viņš izvēma, ko un kad viņa ēdīs, ko vilks mugurā, cikos vakarā būs jāizdzēž gaisma. Viņš pat deva viņai citu vārdu, kontrolēja viņas svaru, vai ģimene nekad viņu vairs nepazītu. Un ja viņa nepildīja pavēles, viņš viņu sita. Un tajā pat laikā Nataša atteicās viņu dēvēt par pavēlnieku vai maestro, kā viņš lika. Tad pār viņu atkal bira sitienu krusi. Vēlāk atklātībā Nataša sacīja, ka novaupītājs bija viņu nepareiz novērtējis. Mēs bijām līdzīgi stipri, viņa teica. Viņš nebija mans pavēlnieks. Neskatoties uz visu, viņa palika viņa pati. Nataša pierādīja, ka pat ekstrēmi pazemojošos apstākļos ir iespējams saglabāt savu pašvērtību. Līdzās izturībai, ticībai nākotnei un saitēm ar ģimeni. Šo saiti Nataša nekad nepazaudēja. Taču viņā bija vēl kaut kas līdzās tam visam, un tā bija līdzjūtība. Lai arī šogadu laikā viņa to nekad nepiedzīvoja attiecībā uz sevi, tā viņā palika un auga attiecībā pret citiem. Vēlāk viņa ļoti aktīvi iesaistījās dažādos labdarības projektos, bet arī attiecībā uz savu novaupītāju un viņa māti viņa neturēja naidu. Cik būtu labi, ka mūsu dvēselēm piemistu tāda izturība, tāda nilzirga āda, tāds abruņojums, kas mūs sargātu no nemitīgajām prasībām pēc pilnības gan profesionālajā dzīvē, gan attiecību sfērā, tāda āda, kas sargātu mūs no kritikas un paškritikas, no izdegšanas attiecībās un darbā, kas mūs sargātu savu mīļoto cilvēku zaudējumos. Cik labi būtu, ja mums piemistu tāds dzīves uzstādījums, kas ir realistiska optimisma pilns un raugās uz priekšu arī tad, ja bēdas liek mums sastingt un pievērsties tikai bijušajam. Šāds noslēpumains spēks, kas palīdzēja Natašai nekļūt par bezpalīdzīgu un dzīves likstas sagrautu upuri, bet gan palikt pašapzinīgai un sevi analizējošai jaunai sievietei. Spēks, kas palīdz kādam bankrotējošam uzņēmējam nākt klajā ar jaunām idejām, kamēr cits vientulībā aiz bēdām sāk nodzerties. Spēks, kas liek neņemt pierē kolēģa indīgo piezīmi, nevis vēl 3 dienas par to lauzīt galvu. Spēks, kas lielai mīlestībai sabrūkot, liek nevis sabrukt pilnībā arī tev pašam, bet gan drīz vien uztaustīt jaunu jēgu savai dzīvei. Spēks, par kuru man tā šķiet tik skaidri vēstīja adventa laiks. Spēks, kas mūs dziedina, iedvesmo, enerģizē, dod jaunu jēgu un nozīmi, arī tad, kad visas iepriekšējās mirušas, spēks, kas liek ticēt, ka mēs atkal būsim laimīgi. Šo spēku sauc par resilienci, elastīgo sīkstumu, dzīves sparu, dzīves spēku. Un vai kristietība nav stāsts par to, kā dzīvot šādas dzīves spēka pilnas un saustrāvotas dzīves? Vai Bībele mums neatklāja tik daudz un daudz cilvēku likteņus, kuros tieši šis spēks šos likteņus ir darījis tik liels un nozīmīgus? Vai šis spēks nav tas pats, ko mēs tik neatvairām redzam Jēzū pie krusta, un kuru viņš vēlāk dveš savos mācekļos, šis spēks, šis gars, kas viņus no pārbejušām nelaimes šķupiņām dara par iedvesmotiem un pašapzinīgiem, par sevi pārliecinātiem jauna dzīves veida un satura sludinātājiem un praktizētājiem. Tā ir. Tas ir šis spēks. Spēks, kas noslēpumainā veidā dažos no mums ir jau kopš dzimšanas, bet citiem tas ir jāmācās, tam jāatveras, tam jānotic, tam jāpamostas. Advents ir vēsts, ka katrā no mums ir šis dzīves spēks,
jo tā ir šī dzīves spēka gaisma, kas adventa laikā iedegas. No sākuma kā viena, tad divas un tad jau daudzas liesmas. Mēs drīkstam atkal būt laimīgi, un mēs tādi būsim. Tā ir viena no svarīgākajām atziņām, ko saviem līdzcilvēkiem bieži vēlas nodot vecāki, kuri zaudējuši bērnu. Arī tad, kad bēdas ir tik lielas un izmisums ir milzīgs, ka to pat nevar iztēloties, kā tas var būt, bet arī tad nāks diena, un mēs būsim atkal laimīgi, vienalga, cik smags ir bijis likteņa sitiens. Šie vecāki pat paši tam no sākuma nav ticējuši. Taču vienā brīdī mostas sīksta apņēmība, lēmums, kas spēj caursist visbiezākos bēdu mūrus, mēs neļausim šiem mūriem mūs sagraut, izšķirt vai saplosīt. Mēs būsim atkal laimīgi. Tas nozīmē arī kādā rītā pieņemt radikālu un nekaunīgu lēmumu, ka sēras ir beigušās, ka mēs vēlamies atkal dzīvē piedzīvot ko skaistu un labu. Tas nozīmē sākt atkal pamanīt skaisto un labo. Tas nozīmē apzināti izvairīties no problēmām, nelaimju vēstnešiem un visa, kas tev nepalīdz celties, pasmaidīt, sajust atkal prieku. Kādu rītu ir jāiznāk ārā no kapa un jāzina, ka no šī brīža tu atkal esi dzīvs. Jo krīzes beigas ir saistītas ar mūsu gribu. Tā krīze beidzas, kad tu pieņem lēmumu atkal būt laimīgs un sāk darīt priecīgas, banālas, skaistas, vieglas un trakulīgas lietas. Nevelti Jēzus bija prieka meistars, nevis pasaules galvas sludinātājs. Viņā patiešām bija spēks, kuru mēs varam mantot, ja vien to vēlamies. Mēs varam būt šī viņa spēka mantinieki. Kristus gara spēks, dzīves spēks, viņa gars, ir tas, ko Jēzus dvesi savos mācekļos un tie savukārt citos un tad citos un tā šī dzīves spēka straume pamazām ir atnākusi arī līdz mums, tā iekļauj sevī arvien vairāk un vairāk cilvēkus. Patiesībā šī dzīves spēka straume ir līdzīga tām gaismiņām, kuras šodien visā pasaulē 7:00 vakarā pēc vietējā laika iededz vecāki un tuvinieki pieminot savus bērnus. Kādā no iepriekšējiem gadiem šo gaismas ceļu, kas taisni šobrīd iet pāri Japānai un lēnām tuvojās mums, es salīdzināju ar tādu līkvoču taku, kura lēnām virzās uz priekšu un kuras ceļā atkal un atkal kaut kur priekšā kāds iededz jaunu un jaunu gaismiņu. Kāds tur to iededzina kāds, kurš ir izlēms, ka viņa dzīvē gaismē būs vieta. Un es domāju, ka šīs gaismas ir dzīves spēka simbolu. Lai cik liela ir tumsa, lai cik garš ir bijis tumšais posms manais muguras, un arī tad, ja pēdējās gaismas, kas manā dzīvē bijušas, sen izdzisušas, es iededzinu gaismu. Es pieņemu lēmumu par labu gaismai un priekam savā dzīvē. Es uzticos sev un Dievam, un no manas gaismas uzticās kāds nākamais, tad vēl kāds, un tā es nododu ziņu par šo gaismu tālāk. Kā teicu, daudziem dzīves spēks rodas agrā bērnībā, bet daudziem nē. Un varbūt tad, kad kādā dzīves brīdī apjaušam, ka tas mums trūkst, mēs katrs varam to stiprināt. Dzīves spēks ir kā talants. Dažiem ļoti liels, bet mēs zinām, ja tu pie savu talantu nepiestrādās, tas arī var palikt nelietots. Bet vairākumam mums no tā talanta ir tikai daži procenti. Bet uz tiem tik un tā var uzbūvēt izturīgu un stipru dzīvi. Jo redziet, tiem mazāk izturīgajiem cilvēkiem dzīves spēka potenciāls ir daudz lielāks, nekā tiem, kas jau ir izturīgi. Tā, piemēram, Amerikas psihologu asociācija ir izstrādājusi dažus pieturus punktus ceļā uz šo resilienci, uz šo dzīves spēku. Šie punkti ir šādi. Numur 1 – veidot sociālus kontaktus.
labas attiecības ar tuvāko ģimenes loku, draugiem, citiem, pieņemt palīdzību un atbalstu no cilvēkiem, kuri grib par mums iestāties un arī iestāties par citiem, arī tad, ja šķiet, ka spēka pavisam maz. Jo jau Jēzus to zināja, ka maize vairojas, ja to dava. Numur divi – neskatīties uz krīzēm kā uz neatrisināmām problēmām. Pat ja nav iespējams neko izmainīt tajā, kā lietas notiek, mēs varam ietekmēt to, kā mēs to interpretējam un uz to visu reaģējam, iztēloties, ka nākotne noteikti būs labāka nekā šodien. Numur trīs – akceptēt to, ka pārmaiņas pieder pie dzīves. Akceptēt to, ko nevar izmainīt, koncentrēties uz to, ko ir iespējams mainīt. Numur četri – mēģināt sasniegt kaut kādus mērķus. Nospraust kādu reālu mērķīti, nevis sapņot par vietām, kas nav iespējams. Darīt kaut ko, kaut vai pavisam ko mazu, kas šo mērķi tuvina. Numur pieci – uzņemties iniciatīvu. Nebāzt galvas smiltīs, cerot, ka grūtības pāries paši par sevi. Mēģināt vismaz kaut kā situāciju ņemt savās rokās. Mēģināt kontrolēt to, ko tu vari kontrolēt. Numur seši – pievērs uzmanību sev. Vērot, ko no tā visa mēs mācamies. Varbūt atklāt to, ka grūtā situācija cilvēki ir darījusi izaugušāk, nobriedušāk. Daudz vēstīja, ka pēc pārdzīvotām krīzēm viņi jūtas daudz spēcīgāk un izturīgāk nekā iepriekš. Un pat ja ievainojums nav sadzijis, cilvēki joprojām stāsta par lielāku pašvērtību un apziņu, ka dzīve ir daudz vērtīgāk nekā iepriekš likās. Raudzīties uz sevi kā uz labu cilvēku, uzticēties savai spējai tikt galā, uzticēties savai intuīcijai, instinktiem. Numur septiņi – paturēt acīs nākotni. Redzēt lietas mazliet lielākā mērogā, plašākā kontekstā. Numur astoņi – gaidīt labāko. Koncentrēties uz to, ko mēs vēlamies, nevis uz to, no kā baidamies. Numur deviņi – rūpēties par sevi. Ņemt nopietni savas jūtas un vajadzības, darīt lietas, kas sagādā prieku, kustēties, ēst, atpūsties arī tad, ja tavs tuvinieks ir smagi slims vai mirst. Un visbeidzot numur desmit – būt garīgiem. Neriņķot tikai ap sevi. Mīlēt to lielāko realitāti, kas mīl tevi – Dievu. Mēs varam izvēlēties, kas no tā visa palīdz katram mums, jo izvēlēties arī tas pieder pie dzīves spēka. Jo redzējot, es ticu, ka cilvēks ir tāda būtne, kas spēj augt un attīstīties arī visai smagos apstākļos. Cilvēks vairāk līdzinās tādam ķērpim nekā kādam vārgam ziediņam. To jau apliecina arī Jēzus dzīve. Jo viņa dzīve stāsta mums par mūsu dzīvēm, par visām dzīvēm. Cilvēks spēja pārvarēt smagas lietas bez nopietnām sekām un dzīvot laimīgi arī pēc lielām grūtībām un bēdām. Mēs esam nevis neuzvarami, bet mēs esam spējīgi pārvarēt krīzes, sadziedēt brūces un dzīvot tālāk. Tad nu lūk, adventu laiks aicina mūs turēt vaļā durvis dzīves spēkam. Saklausīt, ka šis dzīves spēks jau klauvē pie mūsu durvīm. Šis dzīves spēks, kas mūsos aizmedzis, vai varbūt vēl nepiedzimis dus, turēt tam vaļā durvis. Turēt vaļā durvis ir riskanti, tīpaši decembrī. Caur šīm durvīm var ienākt tas, ko mēs nepazīstam. Arī dzīves spēks, kuru mēs vēl nepazīstam. Taču augšām celtais Jēzus iet cauri arī aizslēgtām durvīm. Un varbūt tas ir tāpēc, ka ir tikai viens durvis. Ievainojumam un dziedināšanai, bēdām un priekam, izmisumam un dzīves spēkam. Vairoties no viena, nekad nenonāksim arī pie otra. Arī mīlestība ir riskanta. Bieži mēs maksājam par to ar bēdām un sāpēm. Taču tā nekad nebeidzas. Dzīves spēks nekad nebeidzas. Cerība nekad nebeidzas.
jo tā nāk no avota, kas ir dziļāks nekā mēs paši. Tā klauvē pie mūsu durvīm, un mēs iededzam gaismu. Mēs aizdedzinām svecīti, kā zīmi, ka esam mājās, esam te un gaidam. Esam gatavi ielaist tu iekšā šo gribu dzīvot laimīgu dzīvi. Pašā ziemas vidū es atklāju, ka manī mīt neuzvarama vasara. Āmen.